Nu, atbraucām uz Nausi ielu, jā, nu plānā bija. Un tad, nu, sanāca tāda, nu, pāris stundu brauciens, it kā tā viss forši, viss normāli, jā. Bet, nu, pa ceļam, var sakot, iebraucam veikalā, un es saku, nē, nezinu kā, nu, šodien nopērts man burgerī tur un Coca-Cola pudeli, jā. Nu, šodien, jo man jātēlo, zinu kā, nu, tur joki maz pēc vakardienas. Un tad, jā, tagad atbraucam te Nausi ielē, un tad Dante smaila, jā, nu, zini, nu, tāds sūts jau ir, nu, un tagad manē jau saka, jā, es gribu vārdu sakot uz smaila, es saku, jā, mīļā, zini, riktīgi labā ideja, braucam, un tagad atbraucam, jā, nu, paskatās apkārt, nu, tad hērņa, jā, nu, zini, kalna, un kaut kad apakšā tāds balts sūts, ne tā, zini, kaut kad krās izliet, ne tā kas, un tā Dante arī, kas tas tāds bija, es nezinu, vai tur vietējā grupējuma kaut kāda šitā te narkokarteļa vadona, vai kas, nu pofīgi, jā. Un man jau tagad saka, jā, nu šitien te vajadzētu pafočēt. Es saku, jā, protams, mīļā, zin, kā es pafočēšu, tu pasaki, kas tev visvairāk patīk, zin, es tev visas zvaigznītes debesīs stavējās un tā tālāk. Un viņi saka, jā, nu aiziet tur tālāk pafočē, mans slinkums, es vārdu sakot, aizskrēju. Un es tagad zinu, ka man vēl viens tur ir, jā, un tagad puišals arī atskrējas, viņam saka, tu paķēri līdzi, šis nav paņēmis, jāzina, es pat diršanu tagad pasties, ka tu kādu kalu novilku lejā, pat diršanu tagad kaut kādu pusstundu, zin, nogāja pa plika diršanu, tagad jāiet atpakaļ uz šito te uz mašīnu, un jātēlo, jā, kad, nu, pļēc, kad bildi jāuztais arī, nu tā, lai zin, kā, lai nerastos aizdomas, bet šodien, jā, šodien es esmu paraugs, viņš taisa paraugbērns, bet, nu, apkārt, nu, huiņa, teikšu, kā ir.